Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija 22. Nodaļas, kur sākot ar 15. Pantu, ir tā rakstīts. Tad farizeji aizgāja un apspriedās, ka Jēzu vajadzētu pieķert kādā vārdā. Tie sūtīja pie viņa savus mācekļus kopā ar Hēroda piekritējiem, un tie jautāja, skolotāji, mēs zinām, ka tu esi patiesis, tu Dieva ceļus māci patiesībā un nelokies neviena priekšā, jo tu neuzlūko cilvēku ārieni. Saki mums, kā tu domā, vai ir atļauts Cēzaram dot nodevas vai nē? Jēzus, noprazdams viņu ļaunprātību, sacīja, ko jūs mani izaicināt liekuļi? Parādiet man naudu, ko maksājat nodevās. Tie atnesa viņam denāriju. Tad viņš tiem jautāja, kā attēls šis un uzraksts? Tie viņam atbildēja, Cēzara. Tad Jēzus tiem sacīja, tad dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Tie izbrīnījās par dzirdēto, un viņu atstājuši aizgāja. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš vadītu mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jums šķiet, vai rakstu vieta, ko nu pat lasījām, ir saprotama kā pamudinājums godīgi maksāt nodokļus? Vairīties no algas saņemšanas aploksnē, bet arī apmeklēt baznīcu, vismaz reizi nedēļā, un vēlams kaut ko atstāt ziedojumu groziņā. Nu tā, lai ķeizaram tiktu, un arī lai Dievam dotu to, kas Dievam pienākas. Protams, ir iespējams arī šādi spriest par evaņģēlijā atstāstīto Jēzus sarunu ar kādiem provokatoriem. Un droši vien nonākt pie visnotaļ ar likumiem un labu praksi saskaņotiem secinājumiem. Nodokļus maksāt ir pareizi. Tomēr šādam vēstījumam ir tikai daļēja saistība ar evaņģēlijā aprakstītās sarunas būtisko vēsti. Jo vienmēr ir jāapzinās, ka šāda veida spriedumos mēs vairāk balstāmies tajā, ko paši zinām un izjūtam kā savu šodienu un pasaules kārtību. Un nevis ieklausāmies tajā laikmetā un situācijā, kad Jēzus, visas Dieva pilnības ieviesojums cilvēkā, izteica vārdus, kuri atstāstīti evaņģēlijā. Lai ieraudzītu, ko kungs patiešām saka, mums ir jāierauga tās attiecības, tie apstākļi, kādos notika šī saruna, un tikai tad mēs varam mēģināt pārnest notikuma jēgu uz savu dzīvi, saviem jautājumiem, savām vaidzībām. Farizeja mācekļi un Hēroda ļaudis nenāca pie Jēzus saņemt kādu padomu. Viņi nāca sev nevēlamo kaitinošo sludinātāju, šķietamo nemieru cēlāju un pastāvošās kārtības apdraudētāju iegāst, izprovocēt, jeb kā tekstā teikts, pieķert kādā vārdā. Viņi nāca ar jautājumu, kuram vienā vai otrā veidā Jēzu vajadzēja iedzīt strupceļā. Ja Jēzus apstiprinās, ka cenza jeb tautas skaitīšanas nodoklis ir maksājams, viņš būs publiski runājis pretīm jūdu ticības likumiem, ko pretendē pārstāvēt šie farizeju mācekļi. Šāds publisks apliecinājums varētu sagraut viņa autoritāti tautā, bet tieši viņa autoritātes dēļ jūdu un viņu priesteru vietējā vara nevarēja atļauties Jēzu apklusināt vai apcietināt.
Savukārt, ja Jēzus noraidīs nodokļa maksāšanu, viņš gan varētu gūt vēl lielāku popularitāti un slavu jūdu vidū, taču tam vairs nebūtu nozīmes. Jo par musināšanu nepakļauties Romas likumiem, Hēroda ļaudis, kā Cēzara varas pārstāvi, viņu nekavējoties arestētu un nodot sodīšanai. Tātad nav runa par kādu ziņkāres apmierināšanu vai praktiskas dabas jautājumu noskaidrošanu, bet gan par apzinātiem slazdiem, par mēģinājumu tikt galā ar neērto pravieti. Tik neērto, ka abas savstarpēji pretrunīgās varas, jūdu ticības vadoņi un Hēroda pārstāvētā Roma, bija pilnībā gatava sadarboties. Atbildot, Jēzus aicina parādīt viņam naudu, kāda tiek maksāta nodevās. Kā attēls šis un uzraksts, jautā Jēzus, kad viņam ir atnesta nodokļu maksāšanai izmantojamā romiešu monēta ar Cēzara attēlu un uzrakstu, kas apliecina imperatora dievišķumu. Tieši tāpēc, tieši šī uzraksta un attēla dēļ, kas jūdu ieskatā ir tīrā elgdievība. Romiešu naudu bija neiedomājami, piemēram, nest uz tempļa ziedojumu lādi. Cēzara, atbild provokātori. Ko Jēzus nu teiks? Vai viņš, redzot klātesošo Romas vasaļa, Hēroda cilvēkus, sacīs, jā, nodoklis ir jāmaksā? Vai arī viņš paliks uzticīgs likumiem tā, kā tos skaidro priesteri un rakstumācītāji, un nevarēs uz tiešu jautājumu atbildēt neko citu, kā vien noraidīt cenza nodevu kā elku kalpošanu un tūlīt nonākt romiešu rokās kā pastāvošās kārtības grāvējs. Bet Jēzus pasaka vienu īsu teikumu. Viņš pasaka 10 vārdus. Dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. 10 vārdus. Un šie vārdi tik ļoti izbrīna sazvērniekus, ka viņi, kā lasījām, atstāja Jēzu un dodas prom. Kāpēc? Ja vēl būtu skaidrs par Hērodiešiem, viņi sadzirdēja apliecinājumu, ka Jēzus saka, dodiet Cēzaram, kas pienāks Cēzaram. Nodoklis jāmaksā. Kādi te var būt iebildumi? Bet kā ar farizeju mācekļiem? Kas tos izbrīna? Es domāju, lieta tā, ka viņi patiešām sadzirdēja Jēzus teikto. Mēs, apstājušies pie domas, ka Bībele šajā vietā vien apstiprina nodokļu likumos noteikto, Jēzus sacīto vienkārši neievērojam. Neievērojam, kaut gan tas ir tik svarīgs, ka farizējiem atliek vien atstāt Jēzu mierā un doties projām. Atdodiet Cēzaram, kas Cēzara, un Dievam, kas Dieva. Kas ir tas, ko Jēzus pasaka? Vispirms šis denārijs, šī monēta ar imperatora attēlu un uzrakstu. Tā ir Cēzara. Tā jau pieder Cēzaram. Tā ir saistīta ar viņu. Tāpēc atdodiet to Cēzaram, nedomājiet par to. Nesaistiet savu sirdsapziņu ar šīm lietām. Jo tālāk Jēzus saka, un Dievam, kas Dieva. Tā naudiņa draugi, kuru jūs te rādāt, tā nav Dieva lieta. Tā neattiecas uz attiecībām ar Dievu. Piepeši priekšplānā ir pavisam cits jautājums. Par to, kā tu īstenībā atdod Dievam to, kas ir viņa. Farizējiem atliek vainu turpināt savu netīro spēli un ar to atklāti apliecināt savu liekulību, vai arī atkāpties, kamēr saruna nav kļuvusi pavisam neērta. Un te nu šķiet, esam nonākuši pie galvenā. Jēzus aicina nejaukt kopā šīs divas lietas. Savus laicīgo un arī garīgo likumu uzliktos pienākumus, savus uzdevumus un panākumus ar to, kas ir no Dieva
un Dievam. Tu nevari sacīt, ka esi labs Dieva priekšā, jo esi akurāti izpildījis to, ko no tevis prasa likums un pastāvošā kārtība. Tu ne mazākajā mērā nevari nopelnīt sev Dieva žēlastību un apzināties viņa klātbūtni savā dzīvē ar to, ka sajūties kā paklausīgs Dieva un cilvēku likumu pildītājs. Vienīgais, ko tu vari atdot Dievam, veltīt Dievam, ir tava paļāvība uz viņu, tava ticība viņam. Jo ticība un paļāvība nav tavu pūliņu, disciplīnas un godaprāta rezultāts. Tā pati nāk no Dieva. Tā ir Dieva žēlastība. Tā pieder viņam. Vienīgais, ko tu vari dot Dievam, ir pieņemt to, kas no viņa nāk. Dievam pieder viņa gars, tā pasaules un savas dzīves izjūta, kuru iepazīstam Jēzus attieksmē pret cilvēkiem. Vienīgais, ko tu vari Dievam dot, ir šis pats gars, kad tas iemājo tavā sirdī. To nozīmē atdot Dievam, kas Dieva. Taču šā ceļa sākums nav kaut kā noskaņot sevi uz samierināšanos ar visu, kas dzīvē notiek, uz padevīgu pakļaušanos liktenim. Nē, tas, par ko runā Jēzus, notiek savādāk. Citviet rakstos viņš saka, kas man grib sekot, tas, lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu un seko man. Ir svarīgi šeit sadzirdēt, ka nevis sava krusta uzņemšanās ir tā, kas ļauj sekot Kristum, bet gan pati sekošana viņam ļauj un liek savu krustu nest, līdzīgi kā kungs nes savējo. Sekot, iet līdzi. Tas vispirms nozīmē iepazīt, sajust šo dzīvo cilvēku, iepazīt viņu nevis kā kādu mitoloģisku vai pārdabisku tēlu, bet kā cilvēku, īstu, dzīvu cilvēku. Tad viņš pienāk tev pavisam tuvu un Dievs viņā un caur viņu. Atdot Dievam to, kas ir viņa, nozīmē pieņemt to, kas nāk no viņa. Vispirms klausīties un dzirdēt viņa vārdu. Arī tad, kad ir grūti, arī tad, kad tev šķiet, ka apkārt viss brūk, kad tavs krusts šķiet daudz par smagu, apzinies to, ka tev ir dota pārdabiska, neiespējama žēlastība. Lai cik tev būtu jācieš, lai cik tu būtu licis citiem ciest, Dieva vārdā tev ir piedošana, un mūžīgas dzīvības apsolījums. Tu gan nevari pats sevi piespiest to pieņemt un neatraidīt, taču zini vienu, arī šo spēju tevi rada un veido pats Dieva gars, kurš vispirms nāk pie tevis caur uzklausīto Dieva vārdu. Atdod Dieva vārdu uzklausīšanai mazliet sava laika, jo arī tavs laiks ir no viņa. Un viņš darīs savu darbu tavā sirdī. Vēl vairāk, viņš glābj un uztur tavu garu pavisam tiešā un fiziskā veidā. Ar Kristus klātbūtni svētajā vakarēdienā. Tavs prāts var būt nomocīts, tava sirds var ciest, tavas vājības tevi var vajāt un apsūdzēt. Taču Kristus klātbūtne vakarēdienā ļauj tev piedzīvot viņu kā īstu, reālu šīs fiziskās pasaules daļu un kā patiesu gara klātbūtni, kurā tev ir piedošana no Dieva. Visbeidzot, Dievs ir klātesošs draudzes kopībā. Neviens no mums nav pasargāts no šaubām, bailēm, no savas sirdsapziņas tiesas, no ticības vājuma brīžiem. Taču Kristus ir apsolījis savu klātbūtni visur, kur vien pat tikai divi vai trīs ir kopā viņa vārdā. Kad tev ir grūti, zini,
ka tepat līdzās ir citi. Gan tādi, kas līdzīgi tev šajā brīdī teju vai lūst zem kādas īstas vai iedomātas nastas. Gan tie, kurus dzīve ir vadījusi caur vēl lielākām grūtībām un bēdām. Gan tādi, kuriem jau rīt var būt izšķiroši tas, vai blakus būsi tu ar savu pieredzi. Tieši attiecības starp cilvēkiem ir tā sfēra, tā vide, kurā Dieva gara darbība, paša Kristus klātbūtne, vispirmām kārtām kļūst redzama. Dievam no tevis nav vajadzīgs nekas, lai tevi mīlētu, pieņemtu un vadītu. Viņš tāds ir, un tāda ir viņa griba, un tā ir visa tavas esamības jēga. Pieņemt šo mīlestību, pieņemt to caur Dieva vārdu uzklausīšanu, caur svēto vakarēdienu un draudzes kopību, jo nav nekā vairāk, ko tu varētu darīt, lai atdotu Dievam to, kas Dieva. Viss pārējais nāks no tavas Dieva mīlestībā pārveidotās sirds. Amen.